Re, viss ēters ir te! Diriģents un baroka laika mūzikas atskaņotājs Pēteris Vaickovskis kopā ar saviem dombiedriem, izcilajiem mūziķiem un operdziedātāju Sonoru Vaic. Otrās advents svētdienā, 5. decembrī, aicina uz koncertu jaunajā Svētās Ģertrūdes baznīcā, kur skanēs Hendeļa un Corelli baroka laika mūzika. Par gaidāmo koncertu pastāstīs Ilze Strenga. Baroka laika mūzika klausītājā īpaši Ziemassvētku gaidīšanas laikā rada to gaišo noskaņu, pēc kuras tā ilgojamies 21. Gadsimtā. Diriģenta un ikdienā Latvijas radio kora dziedātāja Pētera Vaickovska radītā baroka laika mūzikas programma otrās advents koncertā ietvers Hendeļa un Corelli mūziku. Tas ir anglis, bet piedzimis Vācijā slavenais Hendels. Un Itālis Arkangelo Corelli, kurš savā laikā Itālijā bija viens no spilgtākajiem violniekiem. Corelli kā komponists radīja ļoti nozīmīgu koncertu žanru koncerti, ko sauc par Concerto Grosso. 3, 4. Ārīs no Hendeļa operas Julijs Cezars dziedātājs Sonors Vaics sapnis. Viņas balss spēja izdziedāt vissarežģītākās Hendeļa opus taktis un vēstīt stāstus par likteni ilgām un mūžību. Tur ir tā emocionālitāte, kas tajā mūzikā. Viņai var būt tā, ka katra frāze var būt mazliet pat savādāka. Ja? Viņa ir tā kā ar tādu emociju un sirdi tiek iekrāsota. Corelli svētku koncerti skanēs izcilu mūziķu interpretācijā, un tā ir viņu radošā aizraušanās ārpus ikdienas darbiem mūsu lielajos orķestros. Viņu interpretācijā Corelli un Hendeļa mūzika rada sajūtu, ka esi atgriezies komponistu dzīves laikā pirms pāris gadsimtiem. Mūzikā ir ļoti daudz tādas majestātiskuma, graciozitātes, daudz virtuozu, paņēmienu un daļu, ko Corelli ir iekļāvs šajos Concerti Grosso. Adventa laiks un Ziemassvētku tā vienmēr ir tāda tradīcija, kuras vienmēr piedalos jau no mazas bērnības. Un muzicēt šādos dievkalpojumos kā baznīcas mūziķim ir liels gods un prieks. Programmu baroka koncertu un ārijas 2. adventē jaunajā Svētās Ģertrūdes baznīcā īsteno mūziķa apvienība Mūzika Humana. Koncerts izskanēs 6:00 vakarā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.